uzreiz to pazaudē un varam to ļoti veikli izmantot. Nu, īstāk, man vēl bumbēgās Bērziņš pie tās. Nu, ļoti saržģīts mērķis. Izdodās nedaudz pietuvoties rezultātam. Atgūties pēc šī te neiksmīgā Valmieras starta 6-0. Bērziņš un atkal vēl jau 8 punktu. Šī Igaunijas izlases spēlētājiem. Maliņš, tālāk jau Bērziņš. Bērziņš arī ļoti aktīvi sāc. Bet Bērziņš nosteigts. Pie visiem spēlētājiem un blokiem labi samainies, un beigās tā arī Igaunijam neatradās variants, kā uzbrukt grozam. Jāspēlēt viņiem tagad aizsardzībā Ziediņš, uzstālais mētiens, tas nav precīzs. Kuikus snaiperis ir visiškai nenustebau, kad jis įsūdė šitą teiklų metimą, turėjo daug erdvės, o jam ir mažiau erdvės pakaktų, kad galėtų pataikyti tokių metimų. Čia atsako ir vėl būtų jau 5 baudos metimus iš viso. 3 iš jų pataikė. 12-18. Netrukus prasidės paskutinioji pirma. Vyktų iki pat rungtynių pabaigos. Ir žinant tai, kad Sakalai nebeturi šansų pakilti iš lentelės dugno, bet Šiauliams Sakalų laimėjimas reikštų